Čau, čau foršie, tauriņi, gliemeži, kukaiņi, spāres, kamenes. Visiem mums šajā pasaulē ir jāsadzīvo. Un čau visas foršās dvēseles un sveicieni no tādas pašas foršas no manis. Es esmu un iespējams arī varu būt tava spoguļa matricas konsultante, pavadonis. Un ko es apsolu, ko es noteikti apsolu, ka es jums varētu uzdot neērtus jautājumus, ka es varētu, varbūt jūs sasmīdināt, varbūt likt padomāt, varbūt es jums varu nepatikt, varbūt es jums varu iepatikties. Un ko es noteikti darīšu, es dalīšos pieredzē ar dzīves situācijām, ar situācijām no klientu pieredzes, lai jūs ieraudzītu risinājumu tieši sev, un padomātu, kā labāk izkļūt no tā sastrēguma vai situācijas, kurā jūs esat. Šorīt dzirdēju foršu teicienu, viena sieviete stāstīja, ka mežā aug taisni koki, kas ir ļoti skaisti, taisni, pareizi, un līkie koki šķībie, bet visi viņi ir vienādi, nozīme, jo viņiem vienādi visi koki. Un taisnie, lai paliek tai savā komforta zonā un dzīvo, ja viņiem viss ir taisni, pareizi un saprotam, viss ir kārtībā, pasaulē ir jābūt arī tādiem. Un ir tie līkie koki, kas ik pa laikam parakājas sevi un vēlas kaut ko saprast un sameklēt, un es uzrunāju visus. Un vēl viens skaists piemērs, kas man ienāca prātā saistībā ar dzīvi, ar to, kas notiek ar mums. Japānā ir tāda māksla, nepateikšu tieši kā saucās, kā sasistās tasītes salīmē atpakaļ, un šīs savienojuma vietas pārklāja ar zelta glazūru. Praktiski ar zeltu saliek kopā, un šīs tasītes izskatās burvīgas, un viņām ir ļoti liela vērtība, Un tad es skatos uz mums, uz kā uz šīm tasītēm, un es mēģināšu jums parādīt, cik skaistas ir varbūt arī jūsu pieredzes, jūsu notikumi caur šo zelta pārklājumu, caur šo citādo redzējumu, caur šo pieskārienu dvēselē, un caur jūsu spēka akmentiņiem parādīt, ka mums var viss izdoties, jo katra pieredze, katra sāpīte, ko izceļam, pārvēršas par spēka akmentiņu. Un tad mēs pieaugam atkal savā spēkā, priekā un varam doties tālāk. Tā kā mīļi aicināt visi, kuriem ir jautājumi vai kādas situācijas, droši zvaniet, rakstiet, sarunāsimies, tiekamies, un, kā es vienmēr saku, lai mums visiem labi klājās.